Labrīt un sveici jūs šajā piekdienas rītā. Mēs šodien nobeigsim sakamvārdus 24. Nodaļu, tā lasam no 30. panta. Gar sliņķa lauku es gāju, un gar bezpraša vīnadārs. Redzi, viss aizaudz dzelkšņiem, nu vienas vietas klāts daģiem. Sabrukusi akmens sēta. Un es raudzījos un ņēmu vērā. Es skatījos un guvu mācību. Mazliet nomiega, mazliet snaudas, mazliet saņemt rokas un atlaisties. Un jau piestaigā trūkums pie tevis un nabadzība kā vārmāk. Atkal mums brīdinājums pret slinkošanu. Mums vajag atpūsties. Dievs deva mums sabat. Dievs māca mums, ka mums vajag izgulēties kārtīgi naktī. Bet dienā mums būs strādāt. Dieva vārds brīdina mūs pret slinkošanu. Zalamāns teica, viņš staigā un ieraudzīja vienu nolaistu vīna dārzu. Gar sliņķa lauku es gāju. Un gar bezpraša vīna dārzu. Viss bija aizaudz ar dzelkšņiem. Nu viens vietas klāts ar daģiem. Sabrukus bija akmens sēta. Bet tas nenotika vienā dienā. Tas ir ilgāks laiks. Ielais atstāts, pāraudzis, sabruts. Tas nenāk vienā momentā, bet mazliet nomiega, mazliet snaudas, mazliet saņemt rokas un atlaisties, un jau piestaigā trūkums pie tevis un nabadzība kā vārmāk. Neatliec uz rītdienu to, ko tev jādara šodien. Ir tik daudz lietas dzīvē, kurām vajag apkopšanu un uzturēšanu, ja mēs cītīgi to darām. Tad visi labi, bet ja tu ielai, tad paliek grūtāk un ar laiku, tad tu domā, es neķeršos klāt un pirms tu zini, viss ir sabruts un nekas vairs nav. Tas negodina Dievu, arī tu var nonākt trūkumā. Dievs grib, lai mēs cītīgi strādājam, lai mēs lietojam tās dāvanas, ko viņš mums ir devis. Arī lai mēs atpūšamies, mums dzīve ir jātur vienmēr veselīgā līdzsvarā. Un, ja mēs staigāsim garā, ja mēs ņemsim vērā Dieva vārdu, tad tas ir tieši, ko mēs arī darīsim. Izlūksim tagad viņa svētību pār šo jauno dienu. Dargais un mīļais Debes Tēvs, paldies par nakts mieru un par jaunu dienu. Paldies, Kungs, ka Tu mūs tik ļoti mīli. Paldies, Kungs, Jēzus, ka Tu izlēji savus asins pie krusta, lai mēs varētu būt pestīti, lai mēs varētu saņemt piedošanu par mūsu grēkiem, lai mūsu vārdi varētu tikt ierakstīti mūžības grāmatā. Tik ļoti Tu mūs katru esi mīlējis. Mēs aizlūdzam par kādu, kas vēl to nezin, kas vēl to nesaprot, lai šī būtu tā diena, Kungs, kad sirds atveras Tev. Mēs aizlūdzam, kā Tavs vārds mums māca vispirms par valdniekiem un tiem, kas valda pār mums, kas ir augstos amatos, kas kalpo, lai viņi saprot, ka tas ir kalpošanas amats, lai viņi saprot, Kungs, ka viņi ir atbildīgi ne tik vien tautai, bet svarīgāk atbildīgi Tev. Šī ir Tava pasaule, mēs piederam Tev, viss pieder Tev. Un visi Tev dos norēķinu. Kungs, apžēlojies, palīdz. Paldies, ka mums lietas ir uzlabojušās šeit jaundienvidu velsā, un kad skaitļi iet uz leju no slimājiem, un kad izliekās, ka pagaidām mēs esam apturējuši šo vīrusu izplatīšanu, par to esam Tev no sirds pateicīgi. Izlūdzamies, Kungs, Tavu žēlistību pār slimājiem, uzliet savu roku, dziedin, mierin, stiprin un palīdz. Es ir izmisušiem, es arī katru, kas ir bēdīgs. Ar tiem, kam cerības nav, dāvā cerību. Kam vajag apkamšanu, apkamp. Kam vajag stiprināšanu, mēs lūdzam, Kungs, stiprin. Kam vajag stingru roku vadību, dodi to. Tu zini, kas mums katram ir vajadzīgs. Un tu apmierini katru mūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu mūsu Kungā. Par to mēs Tev no sirds pateicamies. Izlūdzamies, Kungs, Tavu svētību pār šo dienu, pār mūsu mīļājiem tuvu un tāli. Mēs lūdzam, lai Tu pasārdinu ļaunu. Mēs lūdzam, Kungs, stiprini ik katru no mums un palīdzi mums turēties pie Tavu svēto vārdu, dzīvot vienmēr pareizi, noskaņot un līdzsvarotu dzīvi. Visu mēs izlūdzamies tagad kopā lūgdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien.
Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums līdz atkal tiksimies, ar Dieva palīgas ceru, ka tas būs atkal rītdien.